Piektdien, 7. decembrī, notika Ventspils pilsētas domes sēde, kurā piedalījās visi 13 domes deputāti. Dienas kārtībā tika izskatīti un pieņemti 8 lēmuma projekti, balsojums par visiem projektiem bija vienbalsīgs. Viens no tādiem lēmumiem ir izmaiņas pašvaldības iem. Ventspils siltuma priekšsādētājas amatu pametusi Vita Maula. Vita Maula aiziešana ierosinājusi pati, un par atbilstošāko kandidātu valdes priekšsādētāja amatam šobrīd tika atzīts Ārnis Uzeris. Viņš arī izvirzīts iecelšanai pašvaldības iem Ventspils siltums valdes priekšsādētāja amatā. Uzeris izglītību un pieredzi strādājot līdzīgos uzņēmumos ļaus pabeigt pašvaldības iem Ventspils siltums rekonstrukcijas projektu, kur rezultātā Ventspilnieki līdz nākamā gada apkurs sezonai plāno pāriet no mazuta uz šķeldu un biomasas apkuri.